korekts un ieturēts parasti Itālijas futbolists stilā, tā salika rociņas priekšā sev, tā kā lūdzot tiesnešiem, nu kur tad bija noteikuma pārkāpums, es gribēju redzēt. To cenšas arī izmantot Ventspilsnieku saspēles vadītājs, un gan šoreiz nesekmīgi, un Antrops neko nedomājot līdz otram laukuma galam, bet Žants Peiners atgādina, ka arī labs aizsardzības spēlētājs ir un bloķē pretinieku metienu. Spēlē aizsardzībā arī Liepāja. Būs Helmans ļoti aktīvi apelē pie saviem spēlētājiem, kāpēc pēc precīzi tālmetiena nav presings. Māris Gulbs, kurš šajā sezonā uzbruka ar fantastisku precizitāti. Tālāk, kad viņš stāvēs tālmetiena līnijas, bet par Sokolovu Nikum nedaudz jāsaņemās. Viņš tomēr ir Liepājas komandas kapteinis. Šajā mačā diezgan saraustīts darbības viņa izpildījumā, bloķēts metiens aizsardzībā no Ričardsa un 10-9, bet šobrīd Ventspils jau vadībā ar 22-18. Līdz ar to Ventspilnieki sāk dominēt cīņā zem groziem. Mēģina iespēlēt groza apakšā, bet tur labi nosaka piespēles ceļš Zekam, jāveido citādāk uzbrukuma turpinājums, to dara Ričards. Atspēlēt bumbu aiz 3 metienu līnijas un precīzs ir Sokolovs. Cerības Liepājas komandai, ka Mikls atvērsies. Domāju, arī treneris Helmans parunājis ir ar Sokolovu puslaiku pārtraukumā, bet sekmīga epizode Antropam. Gūd 2 punktus no groza apakšā. Pieredze vēl jāuzkrāj Zekam, tomēr viņa pirmie gadi profesionālajā basketbolā, pirmā sezona profesionālajā basketbolā. Līdz ar to šādās situācijās vēl nezinu īsti kā rīkoties, bet Antrops gan jūtās šodien kā zivs ūdenī. Tagad aizgājis prom Jurēvičs, Zaļonis. Un līdz ar to Antropu loma vēl vairāk pieaug līdz šim. Šajā sezonā bija tikai 6,7 punkti mačā. Zeks labā pozīcijā tiek bloķēts. Andrejs Gražuls no aizmugures bloķē Stīvu Zeku. Aizpurs. Pats mēģina lausties līdz groza apakšai, jāmet sarežģīts pustālais metiens, tās ir precīzi. Laukumā Ate, Aizpurs, Sokolovs, Zeks un Gins Antrops, kuram 2 punkti ar sodu. Metienu pretstātē tas izpaužās ļoti labi, 1 no 8 Tomam šodien no spēles. Protams, ka tā nav labi metienu pretstāte. Lieliski Ņisimo piespēle un Žants Peiners. Slam dunk un Ventspils pietojās tikai līdz -3 un Gross, kurš panāk +4. Un pēdējās sekundes 8-7 tāmetiens Mičelam. Precīzi. LZ un gūs tikai 3. punktu šajā mačā līdz šim šo sezonu Tomam Leimanim. 100% sodiņos, un viņš nepieviļ savu treneru Helmanu arī tagad. Janičēnoks. Tāls metiens, un tas nav sekmīgs. Līdz ar to Liepainieki sagādā pirmo zaudējumu.